Pretrunīgais valdības veidošanas process izprovocējas aktivitātes, kuras citos apstākļos ļoti ticams, ka paliktu bez lielākas uzmanības. Sākotnējais apsolījums veidot valdību ar saskaņas centru un vēlākais atteikums to darīt, starmiešu gaismā licis izvilkt divvalodības jautājumu, nepilsoņu tiesības un apgalvojumus par etnisku diskrimināciju. Uz šīs notas saskaņas centrs rīt rīko piketu pie Saeimas. Un uz šīs notas tūkstoši krieviski runājošo dosies parakstīties par krievu valodu kā otro valsts valodu. Kas veido šo noskaņojumu un vai savu roku pielikuši arī saskaņas politiķi, skaidroja Inga Šņore. Par to, ka saskaņas centra politiķiem ir divas sejas, viena latviešiem, otra krieviem, runāts jau sen, bet sarežģītais valdības veidošanas laiks to pārliecinoši pierādīs. Tad mums ir morāls tiesības šādi teikt. Ziniet, lai cik par mums nebalsotu, lai kaut 51%. Jūsu taisnībai šajā valstī parlamentāras izejas nav. Un tātad vajag pārtraukt dialogu, un tad ne tikai mēs cilvēki sauksim uz neparlamentārām aktivitātēm, bet paši tur piesim. Otrs līderis, Nils Ušakovs, drīz pēc tam apgalvoja, ka neplāno nekādas aktivitātes. Toties paziņojums par koalīcijas veidošanu bez saskaņas centra atrāva maisam galu vaļā. Tika izvilkta etniska kārts un šobrīd, jo īpaši krieviskajā vidē valda sauklis neetniskai diskriminācijai. Drošības policija gan to sauc par izdomātu iegānstu. Šis formulējums etniskā diskriminācija ir aplams formulējums, un mēs nevaram teikt, ka Latvijā pašlaik notiek etniskā diskriminācija. Saskaņas centrs mēģina stāstīt, ka visa šī notikumu ķēde nav viņu vadīta un vispār viņi nemaz negribot etniska rakstura konfliktus. Vispirms parādījās Vladimira Lindermana un Jevgēņija Osipova vadītās biedrības dzimtā valoda paziņojums, ka Latvijas krieviem mestais izaicinājums nedrīkst palikt bez atbildes. Viņi uz šī viļņa mudina parakstīties par krievu kā otru valsts valodu un grib rīkot manifestāciju, lai pulcētu 10 000 cilvēku. Bet Ušakovs paziņo, ka saskaņas centrs ir kategoriski pret Lindermana kompānijas aktivitātēm. Bet pašam Lindermanam droši vien kāds ir teicis, ko citu. Mūsu attiecības ar saskaņas centru es varu raksturot kā tādu labvēlīgu neutralitāti. Lindermans, lai arī gaužām negribīgi, tomēr atzīst, ka ir ticies ar Urbanoviču. Jūs ir redzējuši kopā ar Urbanoviču Vecrīgā kafēnīcā? Nu varbūt mēs pusdienojam. Kopīgās pusdienošanas mērķis tad bija vienkārši apmierināt izsalkumu, jeb arī kaut ko pārunāt? Esmu ne tikai sabiedriska organizācija, sabiedriska darbība, es esmu arī žurnalists un man interesanti uzzināt kāds politikas doma par šīs dienas situāciju, politisko situāciju. Tad tāds bija šīs tikšanās mērķis? Nē. Nejauši mēs vienu kafēnes, varbūt, vai tas nevar būt. Dienu vēlāk lielajās krievu avīzēs publicēts vienāds aicinājums vērsties ar vēstulēm pie valsts prezidenta, lai nepieļautu valdību ar Nacionālo apvienību un pateiktu neetniskai diskriminācijai. Kā tas ir saistīts ar saskaņas centru, Urbanoviču un Ušakovs katrs saka kaut ko citu. Vai tas notika ar saskaņas centra ziņu? Absolūti. Jūs izmantojāt mēdijas, lai paceltu? Nē, mēs zinājām, ka mēdiju vadītāji, žurnālisti sanākuši kopā. Viņi mūs informēja, ka viņi gatavojas to darīt, un mēs teicām, tā ir laba ideja. Tā nav saskaņota akcija? Pēc tam, kā turpinājums iesāktajam kursam, parādījās līdzīgas idejas plakāti uz Rīgas afišu stabiem. Par jaunumiem Rīgas ielās steidzīgi pirmais paziņoja saskaņas centra līderis Ušakovs interneta vietnē Twitter. Un neaizmirsu piebilst, ka tā nav partijas aktivitāte. Līdz visbeidzot pirmdien izsludināts paša saskaņas centra rīkots pikets pie Saeimas. Un tas viss liek domāt par ļoti mērķtiecīgu un saskaņotu rīcību ar atšķirīgu skaidrojumu latviešu un krievu auditorijām.
Tas, ko es saņemu zvanu uz pastu un cilvēku strīpām nāk, tāda situācija tik uz protestiem gatava situācija nav kopš 90. Gadu sākuma. Un to nav izdarījis Saskaņas centrs. Nepūtiet pīlītes, lūdzu. Viņam nevar nepiekrist. Nemākulīgi vadītais valdības veidošanas process bija radījis cerības, kuru nepiepildīšanās daudziem Saskaņas centra vēlētājiem radīja lielāku vilšanos nekā jebkad iepriekš. Kas attiec uz objektīvo situāciju, es pazīstu ļoti daudz krievvalodīgos. Viņiem nav tāds vēlēšanās iziet ielās un protestēt un balsot par otru valsts valodu. Viņi ir pieraduši un daudz zina latviešu valodu, un tas viņiem ir normāli, ka ir valsts valoda un nekādu otru nevajag. Bet politiskā situācija var izprovocēt šo mierīgo dzīves tecējumu. Un ļaudis, kuri nekad nav plānojuši atbalstīt otru valsts valodu, tagad parakstīsies protesta dēļ. Viens no riskiem ir, ka vēl maz liet pielējot eļu ugunī, pastāv pavisam reāla iespēja savākt vajadzīgo parakstu skaitu, lai Satversmes grozījumus par otro valsts valodu virzītu tālākai skatīšanai Saeimā, un ja tā ideju noraida, šo jautājumu būs jāizlemj referendumā. Lielās vilšanās idejas kultivēšana ir pateicīga, lai iesētu jebkādu sēku, to starp etniskas diskriminācijas ideju. Ir jāapzinās, ka Latvijā krievu valodā rakstošie un raidošie mediji zināmā mērā ieņem sabiedriskās organizācijas funkcijas. Viņi spēj veiksmīgi mobilizēt cilvēkus rīcībai. Es domāju, ka šajā gadījumā nav jārunā par diskrimināciju, šajā gadījumā ir jārunā par efektīvas līdzdalības principu. Proti, ka arī mazākumam ir dota iespēja piedalīties politikas veidošanā un politikas īstenošanā. Saskaņas centra līderi ir teikuši, ka viņu mērķis nav pretnostatīt krievus un latviešus. Tikmēr Saskaņas centra deputāts Valērijs Kravcovs internetā sludina, ka nacionālisms ir Latvijas nāve. Jūs ar kaut ko esat mazāk radikāli nekā, piemēram, es nezinu, Jānis Iesaunis? Es domāju, ka mani uzskati nav radikāli, bet vienkārši es esmu principiāls cilvēks. Es domāju, ka jā, kā Iesalnieks no eiropeiska uzskata, jā, viņš ir radikāls. Bet jūs ne? Nē, es neesmu. Jāpiebilst, ka notiekošais savā ziņā ir sekas Latvijas greizējai integrācijas politikai.